pildīties, mēs laikam nepildīsimies, mums viss ir līdzi. Šodien no Rīgas izbrauca 13 mašīnas, un vēl 14 tādas jau gaida uz Polijas un Ukrainas robežas. Tajās ir medicīnas preces karavīriem, bundžas ierakumas vecēm un papildu riepas. Mazinās cilvēki noguris, no tā arī mazāk ziedo. Arī no ukraiņiem esam dzirdējuši, ka paši ukraiņi arī mazāk ziedo. Un tas ir diezgan liela problēma ar tiem ziedojumiem. Konvoja vadītājiem un dalībniekiem šoferiem ir līdzīga motivācija palīdzēt Ukrainai. Viņi palīdzību uzskata par pašsaprotamu un nepieļauj iespēju nepalīdzēt. Un uzsver, ja Ukraina zaudētu, tad Latvija būtu agresora nākamais mērķis. Nebūs Ukraina, būsim nākamie mēs. Tā, diemžēl, realitāte. Es nezinu, tas liekas kaut kā pašsaprotami. Kaut kā īpaši. Man pa to nav jādomā. Nu, kādam tas jādara ir? Ģimenes mājās. Jābrauc, jādara kaut kas. Ko citu darīsim. Konvoja mašīnas vedīs uz Kīvu un tālāk tās nogādās Ukraiņi. Auto ir saremontēti, lai varētu droši doties ceļā, bet Ukrainā tās vēl uzlabos. Atbalsta sniedzēji arī saskaras ar dažādām grūtībām. Kļūst grūti atrast konvoju šoferus, turklāt poļu robežsargi mēdz viņus pārbaudīt nesamērīgi ilgi. Brīžiem tā, ka pa 5 stundām vienkārši notur mūs ne uz tualeti, ne uz kurien nedrīkst. Tas pārsvarā ir atgriežoties, jā, uz turien tā vieglāk tikt. Atpakaļ viņi izpildās dažādi. Un pat mēs nevaram saprast, kāpēc tas viss notiek. Konvoja dalībnieki un tā vadītājs aicina iedzīvotājus nepagurt. Atbalsts Ukraiņiem jāturpina. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.